Ikšķilas novadā veiksmīgi noslēdzies viens no šī gada pašvaldības iecerētajiem projektiem. Ir pabeigta pirmsskolas izglītības iestādes rekonstrukcija Tīnūžos. Mēs turpinām šīs vietas sakārtošanu ar šīs tradīcijas, kas šeit iemājo. Ar vien vairāk pagājušajā gadā mēs atklājām kultūras mantojuma centru, un tālāk mēs gājām solīt uz priekšu un risinām šo sāpīgo problēmu, kas saistīta Rīgas pievārtē. Rīgas apkārtnes novadiem ir šī lielā problēma, kad jauniem vecākiem nav, kur tos bērniņus likt, un mums ir sevišķi viņi sāpīgi. Ikšķilē ir ļoti daudz bērnu, un pagaidām tā iespēja bērndārzu apmeklēt ir bijusi tikai 390 bērniem, un mums ir vēl garākas rindas, taču šis projekts tika ļoti ilgi gaidīts. Un ļoti ilgi viņi varbūt gaidīja vairāk tieši šie vietējie iedzīvotāji, kas dzīvo Tīnūžos, Turkalnē, tos, kurus visu laiku ar pašvaldības autobusu ved uz bērndārzu. Tagad viņiem ir iespēja nākt šajā mājā un uz vietas. Mums pavisam bērnu rinda ir ap 180 bērniem. Ja? Un šeit ir viens tāds maziņš solīts uz priekšu, 4 grupiņas, papildus telpas pie esošā Ikšķilas bērnu dārza. Mūsu mazajiem ķipariem šeit būs fantastiska iespēja sevi izglītot, pilnveidot. Bērnu dārzs ir kaut kas līdzīgs ēdienas dārzam. Kā ēdienas dārzā Ādams ar Ivu bija nevainīgi, viņi bija jauki un skaisti, bet tajā pašā laikā viņi bija tādi, kas vēl kuru priekšā ir tapšana. Tāpat arī bērnu dārzs ir ļoti līdzīgs. Tur bērni top, viņi top par personībām, par cilvēkiem. Jaunais bērndārs atrodas kādreizējā Tīnūžu muižas pārvaldnieka mājā, kas ir celta 1912. gadā. Tātad šajā gadā ēkai aprit vesels gadsimts. Viņš mums ir valsts nozīmes arhitektūras piemineklis, un šeit bija celtniekiem, sākumā projektētājiem, visgrūtākais vispār sakārtot šo tehnisko dokumentāciju tādā kvalitātē, lai šeit varētu šo projektu realizēt. Un jāsaka, šeit arī bija pašvaldības speciālisti, izpildu direktori, sevišķi tas lielais uzdevums, un arī viņš ļoti daudz šeit ir ieguldījis savu enerģiju kopā ar visiem speciālistiem, lai varētu realizēt. Tas ir, kā es teicu, arhitekti un, protams, būvniecības kompānija, kas mums tika veiksmīgi izvēlēta. Tā ir Ogres novada sens uzņēmums Arions ar Igoru Tarkovu priekšgalā, kas arī šo projektu ļoti skaisti realizējas. Kad mēs vienojāmies ar projektētāju, tad bija tā, ka viņa regulāri teica nevar. Tad es teicu, nedomājam, kā nevaram, domājam tikai tā, kā varam. Un jebkurai lietai ir kaut kāds ceļš, kādā veidā to var izdarīt. Tad, kad beidzot viss tika apstiprināts, sākās pats grūtākais – reālais darbs pie ēkas atjaunošanas, ko veica Sija Orions celtniecības kompānija, kas šajā tirgū jau strādā 20 gadus. Šeit mums vajadzēja saglabāt katru kvadrātcentimetru. Tāpēc ir normas, ka, teiksim, bērnu dārzam grupa jābūt tādai un tādai, nemaza platība, virtuvei tādai un tādai, un, teiksim, šeit mums bija cīņa burtiski par katru kvadrātcentimetru kopā ar projektētājiem, lai nepazaud. Projekts bija pārtaisīt pa 35–40% būvniecības laika. Neviens nevarēja paredzēt, kas ir zem apmetumā, kas notiek ar nesošām konstrukcijām, un pusi no tām bija jāmaina praktiski. No domes puses bija iesaistīti īstie profesionāli, kuri saprat, kas tas ir būvniecība, kādi jautājumi ir, kādi varbūt būs pēc mēneša, pēc 2. Bija labs kontakts un ātri bija atrisinātas visas iespējamas problēmas. Tā māja pasaka visu, un līdz ar to arī ir tā, ka arī celtnieki šeit strādāja ar sirdi. Jo ļoti daudz tika celtniecības gaitā mainīts no projekta, un to tieši celtnieki ieteica, ka to var izdarīt savādāk un ka tad būs labāk. Es domāju, ka arī viņi tomēr šeit savu sirsniņu ir atstājuši. Šajā ēkā tiek atklātas 4 grupiņas, katrā pa 16 bērniem, bet ar to, protams, bērndārza trūkuma problēma vēl netiek izskausta. Jāsaka skumji, ka valdība sola un neatbalsta, ja? Var solīt, kā var nesolīt, ja? Bet tomēr vajadzētu solīt un pildīt. Šī naudiņa, kas tika solīta kā mērķdotācija pirmskolas izglītības iestāžu pedagoģu algām, mums dotu ļoti reālu iespēju diezgan ātri sakārtot šo problēmu. Diemžēl valdība patreiz lēmusi savādāk. Cerams, ka viņi var lemt atkal vēl savādāk, bet mēs vismaz virzīsim tehnisko projektu, un tad jau dzīve rādīs, kā viss tas attīstīsies. Bet Tīnūži atzimst, un Tīnūži būs, un viņiem ir jāpaliek kā kultūras mūsu mazajam centram.